zvanīt, bet nebija zonas. Dienas arvien lēnāk iet, man sāk apnikt savas domas, nekas tāpat vien nenotiek. Laikam man bija tevi jāsatiek. Es nezinu, ko man te sacīt, šodien mēs atcerēsimies. Man iet labi, bet kā iet tev? Izliekamies, ka sarunājamies. Vienalga, cik tālu projām skrien, vienmēr man blakus atturies, nekas tāpat vien nenotiek. Laikam man bija tevi jāsatiek. Es nezinu, ko man tev sacīt, ilgi skatīties. Šodien mēs nefotografēsim, šodien mēs atcerēsimies. Es nezinu, ko man tev sacīt, tā varētu es ilgi skatīties. Šodien mēs nefotografēsim, es nezinu, ko man tev sacīt, tā varētu es ilgi skatīties.